Re, viss ēters ir te! Naudas krāpniecībā aizvien biežāk iesaistās jaunieši, kļūstot par nelikumīgi iegūtas naudas kurjeriem, jeb tā sauktajiem naudas mūļiem, tādējādi palīdzot krāpniekiem legalizēt un pārvietot nelikumīgi iegūto naudu. Lai gan piedāvājums sit kā šķiet vilinošu, jo naudu iespējams nopelnīt bez piepūles, sekas par šādu rīcību var ietekmēt visu atlikušo dzīvi un karjeras iespējas nākotnē. Plašāk stāst Nikola Grīnvalde. Naudas krāpniecībā sevišķi aktuāls kļuvis apzīmējums naudas mulis. Tā ir persona, kas elektroniski vai skaidrā naudā nodot trešajai personai piedrošas naudas līdzekļus, par to saņemot komisijas maksu. Nereti šādiem piedāvājumiem piekrīt jaunieši, pat neapzinoties sekas. Jaunieši tā nedomā, bet šī krimināla atbildība arī sabojā šo jauniešu reputāciju, jo ir ļoti daudz jomas, kurās krimināli sodīts personas nevar strādāt. Tās ir valsts pārvaldes, tāpaši banku sektors. Un šāds jaunietis, kurš ir krimināli sodīts, viņš nekad dzīvē piemēram nevarēs būt policists vai strādāt armijā, nākt strādāt bankā. Un, man liekas, tas ir tas, ko šie jaunieši bieži vien neapzinās. Jauniešus pievilina ar to, ka nav vajadzīga iepriekšēja pieredze un izglītība. Tiek piedāvāts salīdzinoši labs atalgojums un it kā nekas nav jādara. Tāpēc jaunieši piekrīt ātri par sekām lieki nedomājot. Naudas mūļus var noķert, pie tā strādā gan bankas darbinieki, bankas drošības speciālisti, gan arī policija, jo katrā vietā, kur ir kāds naudas mūļus, ir arī kāds cietušais, kurš ir cietis no šī naudas mūļa. Naudas mūļi nav neredzami, viņi ir ļoti redzami un labs bankas speciālists ļoti vienkārši var ieraudzīt kontu, kurš tiek izmantots trešo personu interesēs, un tātad tas ir naudas mūļu konts. Piekrītot kļūt par šādu naudas nodošanas starpnieku tiek pārkāpts likums un par šādu rīcību draud brīvības atņemšana, naudas sots vai piespiedu darbs. Referējot, teiksim, vienu procesu izmeklēšanai, kura mums ir, tad sadarbībā ar vienu no mūsu Latvijas Komercbanka mums ir izdevies atklāt un pārtraukt mūļu schēmu, kura bija iesaistīti vairāk nekā 100 mūsu iedzīvotāju vecumā no 16 līdz 25-27 gadiem. No 100 nedaudz vairāk iesaistītiem naudas mūļiem, 68 jau ir saukti pie krimināla atbildības un nosūtīti krimināla vainas uzsākšanai uz prokuratūru. Lai gan iepriekš daudz runāts par sekām, kas draud pat nelegālu rīcību ar naudu, jaunieši joprojām piekrīt krāpnieciskiem vieglspeļņas piedāvājumiem. Nikola Grīnvalde, Ingus Graudiņš, speciāli Latvijas televīzijai.